Arī Bukmārdim diezgan piesardzīgā tempā iesākusies šī cīņa. Varbūt tagad un ir vārti. Pirmie vārti virslīgā centra daļu laukumā. Tiek arī līdz metienam Renārs, bet no pārākāsa leņķa un te veiksmīgs vārtu guvums mainieku komandai. Palaiž bumbiņu vārtu. Stančiks, Zalmans, Tiltiņš, Klamers un Andrejs Dāvis Kmeķuks. Laukumā meties no distances, negaidīts metiens un Renārs Stančiks ir prinčo ātrāk, ka pārnāca uz Irlau, kad vēl kurš spēlēja augstākajā līgā. Aizu pēc ilgi sev kārto metienu, beigās izkārto to, taču Uvis Ansbergs atvairā šo raidību. Stančiks pārķer bitmeņu piespēli 2-2 pārēja Krūmiņš. Metiens bumbu vārtos 3-1. Vēl viens vārtu zaudējums. Krūmiņam tādējādi. Un te vēl viens vārtu guvums. Mēdnis uzmet vārtu. Paliks bez vārtiem šajā periodā. Un dosies ar Oigaužam nepatīkam rezultātu pēdējā pārtraukumā. Un te vēl viena epizoda un 1-5. Otro spēle. Taubē uzņem ātrumu un laba piespēle Klameram bumba vārtos. 6-1. Nu, kāpēc mācību? Vēl viens pretrums, šoreiz 2-2. Klamers apspēlē metru. Kritiens un Kasparam Klameram. Labi iziet diagonāle no Bitmaņa līdz Emīlam Jančevskim, bet arī šoreiz nekā. Un tagad 2-1 pret tukšiem vārtiem. Lai gan skrien vārtos pozīciju metienam, bet Pešiks ir bumbas ceļā. Vēlreiz Bitmanis un šoreiz tomēr kapteinis iemet.